Pobrevi sinema. E sinema ako apartita cel to sper video ku je pust. Šis video bu stast. Pa savu kanalu. Ku šagreveru. Atsak spele tas speles. Kuras nebija spēlējis. Un kas noticis, es atcerušu komentārus. Viss sākas tā. Kāda ir saglabājušies visādas spēles no Zuma, Deluxe un Luxora? Nezinu, kāda iemesla dēļ, bet viss glabājās dokumentu mapē. Vai kas notiks, pasakiet man lūdzu? Kas mums tur ir? Bija dzūtā atceltās spēle. Lūk šī atceltās spēle. Billion Zuma Deluxe Master. Es nekad neesmu Džeku ienīdis un pat tagad neienīdu. Vulkans tā spēle. Es nevaru aprakstīt šīs spēles gaitu. Bet es saprotu to, ko es runāju. Es nemāku runāt angliski. Angliski vajag izmantot tikai atsevišķus vārdus. Tā, ko tu mums bija tas attēls, ko es gribēju rādīt? Nē, es nekad neesmu spēlējušas. Kāpēc visi saka, ka šī spēle ir atcelta? Kāpēc? Domas viņa spēlēja, nešas viņa spēlēja. Bet tu pēkšņi bija jāpazīstas, kāpēc ilgu laiku šī spēle tiek atcelta. Kāpēc? Un tās, ka ražotājs ir pie vainas, tas tikai pieņēmums. Īsāk sakot, šī spēle tāda, ko nekad neesmu spēlējis. Pilnīgi nekad. Ja tā būtu, es šo spēli nespēlētu. Bet man gribas šo spēli spēlēt. Bet nevar. What? Atceltās spēles modifikācija. Otra versija. Kāpēc tā? Skaidrības nav. Skatoties uz šo attēlu, man vairāk vai mazāk skaidrs, ka šī spēle pieder Jake'am Bresskoram. Akons, Dievs, ko man iesākt? Es reāli nezinu, ko darīt. Runāt angliski? I speak English? Really? Es nezinu, ko darīt. Pagaidi, tu nezini, kas notiks nākotnē. Interesanti. Agri vai vēlu, tu pieņemsi manu reakciju, spēlējot šo spēli. Un es pārdiešu vēl vienu spēli, par kuru tā tik atcelta. Pamiekote. Lūk. Escaping from Garden. Es arī nekad neesmu šo spēli spēlējis, tā tika izlaista pagājušajā gadā. Es nevāku aprakstīt vienu no saviem video. Kas tā par reakciju, ka gadu izlaižu un pēkšņi atceļ? Es reāli nezinu, ko darīt. Vai tas ir tikai pieņēmums? Tā ir atbildes reakcija. Godīgi sakot, par summas spēlēm vispār tā lūgs vārdu. Reku, nota, summa deluxe, escaping from garden.
Atgādina Tumblebugs 2. Inspired by PPON. Esmu tāds Challenge of Colors, mums vajag ģibesu. Challenge of Colors? Ko tas nozīmē? Challenge of Colors. Dīvēja. Bet tā ir atsauta. Un es parādīšu pēdējo spēlu, par ko man klīdējas nonas par tās atsaušanu. Pēdējā atsauta spēlu, par ko man vispār trūks vārdu. Es apsolu, es vairāk nemocīšu ar šīm modifikācijām. Šīs optiskais video nonāks YouTube apmēram 6 vai 5 pēcpusdienā pēc Rīgas laika. Es vēl nezinu, ko darīt. Džeks tiks paņem un atcer. Skatāmies uz šo. Arī šī spēle izvesta pagājušajā gadā, septembrī. Ilgu laiku atpakaļ. Kas tas par... Kas tā par reakciju? Kāpēc visas spēles ir jāpaņem un jāatcer? Kāpēc? Tāpēc, ka Džeikam vispār nav ko darīt. Tas ir tikai pieņēmums. Bet es brīdinu visas filmekčos kopienas lietotājus, ka agri vēlu šīs spēles tiek spēlētas rūtubē. Konts man nav rūtubē. Bet vēl laiku būs. Un šis ir dienas gaisa, ir Tumblebugs 2. Revenge of the Garden Invasion. Es vēl nezinu, ko darīt. Tas viss? Tie, kas gribētu sagrušīt atcauto spēli, spēlējiet. Bet no Džeika Bessa saņemsiet negatīvu reakciju. Tas ir viss, ko es gribu pateikt. Ja jums patīk šis video, uzspiediet patīk, abonējiet manu kanālu. Un lūdzu, beidzot, es gribu 150 abonentus, es jūs ļoti lūdzu. Man reāli nav ko darīt bez jums. Labi, tas ir viss. Atā.